Re, viss ēters ir te! Bet šeit padomu laukumā joprojām ne tikai mēs, bet arī mūsu kolēģi un Ilze ir gatava vēl vienai sarunai. Labrīt! Šodien esmu no rīta jau satikusi divas dāmas no savas dzimtās puses, no Cēsīm, un lūk, viņš šeit ir atvedušas arī maizīti. Un tad es arī pajautāšu, kam tad ir jābūt tādā kārtīgā maizē, ko celt galdā svētkos? Rudzu miltiem, ķimenītēm, protams, maizes krāsnī cepta, malkas, mīlestība cepta, un tas arī būtu viss it kā. Pats galvenais. Un sakiet, cik tad daudz maizīšu veidi jums šeit ir un cik jūs cepat? Veidi. Dažādas rupmaizes ar kaņepītēm, pilngraudu rupmaize, sēklu rupmaize, griķu maize. Ir arī saldskāpu maizītes, tā kā sortiments mums ir liels. Un arī aspeķīti mums ir mazas maizītes. Nu, būs ko izvēlēties un sakiet, kādas tad varbūt ir tās Jāņu tradīcijas, ko jūs piekopjat? Kā jūs svinēsiet svētkus? Noteikti svētku svinēsim pie Līgas un Jāņa. Tā kā mums, jā, tā kā mums tā ir tradīcija. Tā atkal Jāņa. Un vainadziņa arī būs, jau ir sagatavoti? Jā, Jāņa zāles saplūktas ir, tā kā viss ir.